Nu ko, sveicināti manā kanālā. Šodien es jums parādīšu, kā viegli un elementāri atrast mobilo tālruni miskastēs. Kā redzams, man fonā ir liela miskaste, tātad lielas cerības atrast šo rīku. Atcerieties uz mūža, zelta teiciens, jo lielākā miskaste, jo vairāk mobiļņiku. Tātad, ja mēs šeit tā ieskatāmies kārtīgi, var sajust elektroniku. Tad viss, kas jums ir jādara. Opa! Kas tad šis ir ko? Mobilais tālrunis. Cerams, ka jums patika spiediet laiku. Es eju pārdot.